Re, viss ēters ir te! Tīra rīta rasa ritēs. Aktieri Guntas Krasteņa optimisms un prieks skatītājs uzlādēja. Skatuve un ģimene bija viņa pašas galvenās vērtības. Viņš prata spēlēt un dziedāt tā, ka publika aizrāvās līdzi. Vēl pirms neilga laika Guntis vadīja Latvijas televīzijas populāro raidījumu Latvijas sirds dziesma. 2003. Gada otrā puse bija divi doma, ka tas raidījums jāvada Guntim Krasteņam, jo viņš dzied, viņš perfekti komunicē no skatuves, perfekti komunicē ar kameru, vada visus šī žanra un radniecīgus pasākumus, protams. Un tad, kad Guns pateica, ka jā, tad vienkārši te varēja likt 2 metri augstumā. Es prieku, kad jā, būs Guntis un būs... Aktieri jaunākais albums Nopietni pa jociņam tapis kopā ar maestro Raimondu Paulu. Atsprātīgs un azartisks ieraksts. Maestro viņa dzīvē bija īpašs cilvēks. Mēs bijām ļoti labās attiecībās un sapratāmies. Mēs pārstāvējām to žanru, kas cilvēkiem ļoti patika. Jo tur, kur Gunts parādījās koncertos, es redzēju, kā publika viņu vienmēr uzņēma, kādu mīlestību, smaidu. Viņš mācīja gan pajokot, gan padziedāt, bet viņš atrada kopīgu valodu. Tāds smaidiņš, tāda ironija pa visu, jā, kā viņi runāja un tā tālāk, tas tieši raksturīgs bija viņam. Īpaši tūs saikni Guntim saistījās ar vecāko brāli aktieru Imantu Krasteņu. Taurupis puises Guntis arī atbrauc uz Rīgu un iestājās aktieros. Un īsto dzīves un skatūs garši iemācījās jaunatnes teātrī. Es zināju, ka pie Guntis nakts sidu vienmēr var pieklauvēt gan tur teātrī, gan arī Krišaņa baronielā. Tā kā... Un arī viņš to zināja, ka viņš jebkurā diennakts stundā var pieklauvēt. Un, zinu, viņš man bija tā kā vecākais bračka, jo mana mamma, Singa, bija viņa skatuves krustmāte. Man viņā ļoti patika tas labestīgais skatuviskais huligānisms. Harijam Spanovskim tāds piemit, Guntim arī. Nu, tas huligānisms, bez kura man šķiet šis darbs, bez tā huligānisma dzirkstelītes nevar. Kad jaunatnes teātra likvidēja, Latvijas televīzija kļupa ar viņu skatuvi. Populārie raidījumi, tonis un spēle no pusvārda ir paliekošas vērtības arī šodien. Rudens aiztrauc lapas un cilvēkus. Strauji 11. oktobra naktī apdzīs aktiera un raidījuma vadītāja Guntas Krasteņa mūši.